Šodien mēs esam Rēzeknē, Austrumlatvijas rūpniecības un izglītības centrā. Tā ir pilsēta ar rosīgu kultūras un sabiedrisko dzīvi, tāpēc to dēvē par Latgales sirdi. Ilgstošu laika posmu Rēzeknes pilsētas un novada pašvaldības dzīvoja atkal apvienošanās režīmā un tam gatavojās. Radās interesantas idejas un kopīgi plāni, tika apspriesti budžeta sastādīšanas uzdevumi un noteiktas nākotnes prioritātes. Mēs satikāmies ar Rēzeknes novada domas priekšsēdētāju Monvīdu Švarcakungu un uzdevām viņam jautājumus par reformu, plāniem un kopīgu darbu ar citām pašvaldībām. Dzīvojot tik tuvu klāt viens otram, būtībā diviem kaimiņiem esot, Rēzeknes pilsēta, Rēzeknes novads tiešām domā un dara daudz kopīgās lietas, sākot no kopīgās iestādes Rēzeknes specialekonomiskā zona, kopīgiem projektiem un, protams, arī daudzām idejām, kas arī varētu būt attīstītas nākotnē. Mums tika izveidota kopēja darba grupa pār attiecīgā likumprojekta virzību, jeb tā saucamais vidus aizsardzības reģionālās attīstības ziņojums par administratīvu teritoriālo reformu, tad nevis politiķi, bet tiešām profesionāļi nāca kopā dažādās darba grupās savos, teiksim, nozares jautājumos, finansisti, attīstības plānotāji, izglītības speciālisti, sociālā sfēras speciālisti, un dominējoši katra grupa noteica, ka tiešām funkcionāli un finansiāli izdevīgāk būt, ja šīs teritorijas pilsēta un lauki ir atsevišķi. Līdz ar to mēs arī tiekoties ar ministru šo savu viedokli izteicām, un es ceru, ka arī mūsu izteiktais viedoklis nospēlē par labu tam, lai ieviestu korekcijas plānotajā kartē un noteiktu valstī nevis 36, bet 39 pašvaldības, starp kurām ir arī Rēzekne un Rēzeknes novads. Galvenais izaicinājums, protams, ir uzņēmējdarbības veicināšana. Skan ļoti vienkārši, bet rezultāts sasniedzams ļoti sarežģīti, jo parastais, kad kāds brauc un mēģina mācīt, un varbūt pat ar pārmetumu formu, ko jūs tur pašvaldībā, kāpēc jums tā, kāpēc šitā, tad es parasti uzdodu pretjautājumu, nepieklājīgi, bet tomēr, kas vēl pašvaldībai jāizdara, lai no pašvaldības kompetences viedokļa mēs tiešām atbalstītu uzņēmējdarbības gan esošās, gan arī potenciālā uzņēmē ienākšanu mūsu teritorijā. Visas lietas apstājas būtībā pie valstiskiem kompetences jautājumiem, kur tiešām viena pati pašvaldība netiks galā. Ir jāsāk ar atbalsta instrumentu tiem uzņēmējiem, kas savu darbību realizē ekonomiski mazāk aktīvās teritorijās. Nekādā gadījumā nevajadzētu uzreiz mēģināt uzsvērt, ka tas ir Latgale vai tā ir konkrēta pašvaldība. Te jārunā par sistēmisku pieeju, lai neatkarīgi kurā teritorijā līdzīgu bezdarba līmeni, ar līdzīgu ienākumu, koproduktu ienākumu uz vienu iedzīvotāju, ar līdzīgu geogrāfisko situāciju, kur tiešām attālums līdz tirgiem ir apgrūtinošs, ar līdzīgu ceļu infrastruktūras situāciju, apstākļi uzņēmējiem vienādi, vai tas ir, pieņemsim, Rēzeknes novada teritorija, Ventspils novads vai Limbažu novads. Pēc šīs diskusijas mēs devāmies uz sarunu ar Rēzeknes pilsētas vadību. Šajā pilsētā ir reģionālā pārstāvniecība Latgales vēstniecība Gors, vieta eksperimentiem jebkurai gaumei. Mēs nevarējām pabraukt garām un iegriezāmies uz pasēdēšanu, kā arī parunājām ar Gors viesiem un apmeklētājiem. Pirmo reizi es ar Rēzekni saskāros apmēram 20 gadus atpakaļ, kad es studēju Daugavpilī. Un pēc šodienas iespaidiem es varu teikt tikai to, ka Rēzekne ir ļoti augusi, ļoti izmainījusies. Un man ir liels prieks, un es domāju arī maniem kolēģiem šodien būt Rēzeknē. Un par Goru, Gors aicina atgriezties, noteikti tā arī notiks. Mēs veidojam programmu par teritoriālo reformu. Vai jūs esat dzirdējis kaut ko? Protams. Vai jums ir izveidojies kaut kāds viedoklis jau? Protams. Un es uzskatu, ka tādi galīgi mazini novedi vienu nav dzīvot spējīgi. Protams, arī es ļoti labi zinu, ka ir arī citi viedokļi. Lūk, un tagad šī ir nākošā reforma. Protams, viņa būs, jā, ir uzzīmēta tā karta, ir liela pretestība,
Es jau esmu kaut kur piekritējis, ka Rēzeknes novads būtu kopā ar pilsētu, bet nu, šodien ir lēmums pieņems, ka lauki ir atsevišķi, pilsēta atsevišķi. Protams, šeit var jau būt, kad nākošā reformā, kad būs, tad būs kopā ar pilsētu, jo es uzskatu tā, ka ja būtu ar pilsētu kopā, būtu ieguvēji gan izglītība, kultūra un sports, tāpēc, ka, nu, apvienojoties, teiksim, ir lielāka tā kapacitāte. Rēzekniešus var labā nozīmē apskaust un priecāties par to, ka viņiem ir tik pārsteidzoša vieta, bet mēs steidzāmies tālāk uz tikšanos. Mūs gaida Aleksejs Stecs, Rēzeknes pilsētas domas priekšsēdētāja vietnieks. Jāsaprot, kāda būs gala redakcija šajā reformā, jo pēc pēdējās informācijas, kas ir izskanējies medijos, Rēzeknes pilsēta, kā Republikas pilsēta, būs atsevišķi. Tomēr nekāda izmaiņa šī gadījumā mums nebūs. Un tieši tāpēc, ja tā arī paliks, priekš mums tas, protams, ir labi, pa cik tie plāni, kas ir uz doto brīdī vai nu iztenošanas stadijā, vai nu plānošanas stadijā, tā arī būs iztenoti, neņemot vērā to apvienošanu, protams. Tieši tāpēc, ja Rēzeknes pilsēta paliks atsevišķi, protams, tur ir savi plusi, kā es jau minēju, tā ir tā mūsu plānošana, viņa būs mierīgāka, mēs varēsim sagatavoties nākamajam plānošanas periodam, tāpat, ka mēs izdarījām līdz 14. Gada, sastādot savus plānos, neņemot vērā kaut kādas teritoriālās izmaiņas. Kāda ir vispārējā nostāja, tāda pagaida nostāja, kad Rēzekne paliekā pilsēta uz teritoriālo reformu? Ļoti piesardzīga. Jūs gaidat, kas tad notiks tālāk? Tieši tā. Un tad sākam domāt, kā tu visu lietu iztenot. Rēzeknes speciālā ekonomiskā zona tika izveidota 1997. Gada pavasarī, un darbības laikā projekts ir ieguvis stabilitāti, kā arī tā augošie finanšu rādītāji liecina par attīstību. 20 gadu pastāvēšanas jubilejā Rēzeknes speciālās ekonomiskās zonas apgrozījums sastāda vairāk kā 95 miljonus eiro. Un pagājušo gadu tā noslēdza ar pieaugumu, kas bija par 13% lielāks salīdzinot ar iepriekšējo periodu. Mēs, kā pašvaldība, mēs veidojam kaut kādu kopēju virzienu šajā pilsētā, respektīvi mēs darām visu, lai tā uzņēmēja darbība attīstītos pie mums, bet ļoti svarīgi, lai tie paši uzņēmēji arī redzētu šeit savu galamērķi, kur viņi varētu attīstīt savu biznesu, un mēs redzam, ka tāda tendence jau šeit ir izveidojusies. Kas bija darīts, lai uzlabētu šo situāciju? Es jau pieminēju, ka mums pēdējo 4 gadu laika bija īstenoti vairāki projekti, kas tieši skar uzņēmēja darbības attīstību. Tas ir reka, kur mēs atrodamies, Viļikas iela 1C, jau reka ir iznomāta privātam uzņēmējiem, kā arī blaku šeit atrodas vēl viena ēka 155 atbrīvošanas salē, arī viena daļa no ēkas ir iznomāta un tā tālāk. Respektīvi, jautājumi, kas nāk no iedzīvotājiem, skar darba vietas un tā tālāk. Un šī gadījumā mēs arī varam redzēt prognozi, nevis prognozi, bet progresu, jo ja mēs runājam par tiem, teiksim, 10 gadus atpakaļ, kad bezdarba līmenis bija Rēzekne, tas bija 20%, uz doto brīdi tas ir tuvu 8%. Respektīvi, progress ir zināms, protams, šeit jāņem vērā arī demogrāfiju, cilvēku skaits, diemžēl samazinājas, bet tik un tā tendence darba vietu skaita ziņa ir ļoti pozitīva. Bet mēs runājam, ja runājam par pilsētas attīstību, šī gadījumā jārunā ne tikai par uzņēmēju darbības attīstību, kā tādu. Mēs tomēr virzamies uz, teiksim tā, sabalansētu infrastruktūru. Tieši tāpēc mums pilsētā būvējas arī olimpiskais centrs, arī zaļa zonas tiks sakārtotas, piemēram, šajā rajona, Ziemeļu rajona. Mums tiks izveidots jauns parks, rekonstruēts vecājs, respektīvi jauna infrastruktūra arī parādīsies. Un arī centrālajā daļā, kur mums krasta iela atrodas, tuvu upē, arī tiks sakārtota tuvākajā laikā. Tieši tāpēc mūsu attīstība ir ļoti sabalansēta. Lielākā daļa mūsu projektu ir industriāla teritorija sakārtošana, un šī gadījumā mēs runājam par tām teritorijām, kas atrodas tieši pilsētā. Jo tie visi projekti, ja projektu ieceres, kas bija uzsaktas jau iepriekšējā un esošajā plānošanas periodā, tieši skar tikai pilsētu. Šī gadījumā mēs skatāmies tikai uz pilsētu, pats, nu, tas ir mūsu pašvaldība. Ja? Mēs, piemēram, atrodamies industriālajā teritorijā, un tie visi projekti, kas šeit ir redzami, tas bija izstrādāts jau iepriekšējā plānošanas periodā, pamatojoties uz attīstības koncepcijām dažādām.
šī konkrētā vieta bija iekļauta Rezeknes speciālās ekonomiskās zonas attīstības koncepciju un ietvera sevi tikai pilsētas teritoriju. Respektīvi, ja mēs runāsim par kaut kādu citu veidojumu, ja apvienību no citām pašvaldībām, šī gadiem jāpastrādā to visu konceptu kā tādu. Jo šeit viss ir pamatots, ja mēs taisam kādu projektu ar investīcijām un tā tālāk, tas viss ir pakartots citiem plānošanas dokumentiem. Un respektīvi, ja mums kādas teritoriālās izmaiņas ir gaidamas, tad respektīvi mums jāpartaisā to visu plānošanu un pamatojumu arī. Rēzeknes augstskola tika dibināta 1993. Gadā uz Latvijas Universitātes un Rīgas Tehniskās Universitātes Rēzeknes filiālis bāzes un no 2016. Gada 1. Janvāra tika pārdēvēta par Rēzeknes tehnoloģiju akadēmiju. Es noteikti tam piekristu, ja mēs paskatāmies uz Latvijas karti kopumā un uz tām pilsētām, kurās ir augstākās izglītības iestādes, tad kopš Latvijas neatkarības atgūšanas šīs pilsētas tiešām ir augušas. Un tas viennozīmīgi ir pateicoties tam, ka tur ir šīs augstākās izglītības iestādes. Arī Rēzeknes tehnoloģija akadēmijas devums reģiona attīstībai, manuprāt, ir ļoti ievērojams. Ne tikai reģiona attīstība, arī Latvija kopumā. Protams, vairākā puse no studentiem mums ir reģiona studenti, varētu tā teikt, arī vidzemes studenti. Bet mums ir arī pietiekoši daudz specifisku programmu, kas ir unikālas Latvijā. Piemēram, valsts robežas programma, mehatronika, otrā līmeņa augstākās izglītības programma finanses, finanšu vadība, kas nav arī pat citās reģionālajās augstskolās. Līdz ar to studējošie mums ir no visas Latvijas. Lāzera tehnoloģija centrs ir viens no pēdējiem, ko mēs atklājām. Protams, ir pamaz ar to, kad ir centrs. Šobrīd tiek darīts viss, lai mēs sadarbotos ar nozari un rādīt nozarei, kas mums ir un ko mēs varam darīt kopā. Bez lāzera tehnoloģijām šobrīd ļoti aktīvi strādā neilgu laiku pirms lāzera tehnoloģijām atklātā pārdošanas laboratorijā, bet pamatā tur ir pārtikas tehnoloģija. Un pārtikas nozare un bioekonomika un viss, kas ar to saistīts, tā ir viena no jomām, kura Latvijā attīstīsies. Un mēs noteikti gribam dot arī savu pievienoto vērtību šai jomai. Mēs šobrīd realizējam Latvijas investīciju un attīstības aģentūras apmaksātu pasūtījumu konkrētiem uzņēmējiem par pētījumiem tieši pārtikas jomā. Akadēmija kopā ar pašvaldībām atkal varētu gan izstrādāt, gan īstenot projektus tieši reģiona attīstībai. Mūsu vizītes dienā Rēzeknē norisinājās tradicionālā uzņēmēju izstāde gada tirgus Rēzeknes uzņēmējs 2019, kurā piedalās biznesmeņi, amatnieki, valsts iestāžu un banku sfēras pārstāvi ne tikai no Rēzeknes novada, bet arī no dažādiem Latvijas nostūriem. Ierodoties norises vietā, mēs redzējām dažādas preces, mūs pārsteidza stends, no kura nāca kafijas smarža un aiz letas darbojās laipni cilvēki. Mēs iepazināmies un uzzinājām, ka garšīga kafija mēdz būt ne tikai Latīņa Amerikā un Zviedrijā, bet arī pavisam tu, pie mums tepat Rēzeknē. Rēzeknes novada Lenčos mēs grauzdējam kafiju, grauzdējam arabiku, 100% arabiku un specializēto kafiju, kas ir, nu, principā par tiesa augstākas kvalitātes nekā lielākā daļa lielveikala plauktos esošās. Un, ja par to, no kurienes mēs atbraucām, tad nu jau nepilns gads, kā mēs esam atgriezušies atpakaļ uz Rēzekni, uz savu dzimto pusi. Un, nu, iepriekš ar sievu, ar ģimeni, ar bērniem dzīvojam Rīgā ap 8-10 gadiem, kā nu kurš jā. Sakiet, kas jums lika atgriezties atpakaļ uz Rēzeknes novadu? Droši vien, es pat nezinu, kas lika, bet pati Rēzekne, jā, pati Latgale. Dzīvojot Rīgā, protams, ka viss bija, ne? Ir darbs, atalgojums, ir dzīvesvietā, ir bērnu dārzs un viss notiekās, bet prasījās atpakaļ uz mājām. Un, ideja bija mērķis, kad ir jāatgriežās, bet nu, mūsu gadījumā mums vajadzēja 8 gadus. Sakiet, vai pašvaldība vai kādi citi projekti jums kaut kādā veidā ir palīdzējuši, vai tas bija jūsu spēkiem īstenos projekts? Protams, primāri ir ieguldīti visi kā saka, savi līdzekļi, jā, jo, nu, ja tu neusticies, netici pats savu ideju, kā tu pastāstīsi citam, ka viņa ir forša un laba, bet jā, mums ir, mēs esam izmantojuši atbalstus gan vietējā LEARN projekta ietvaros, kur mums ir izstrādāts tieši dizains, kā uzņēmuma tēls,
Mēs esam izmantojuši arī lauka atbalsta dienesta finansējumu, esam iegādājušies pamatiekārtas mūsu kafijas grauzdētavai. Mēs arī esam biznesa inkubatora biedri, kur mūs atbalsta gan tīri mentoringa ziņā, gan, protams, arī granti ir pieejami un tā tālāk. Ka tiešām tās iespējas ir, un ja cilvēks uzņēmējs meklē, tad viņš atrod. Ernests Inkmanis atbrauca uz šo pasākumu no Rīgas. Viņš saskata augstu potenciālu sava biznesa attīstībai. Viņš aktīvi piedalās dažādos izstāžu pasākumos un pēdējā laikā daudz dzirdējis par Rēzekni, tāpēc nolēma pats atbraukt uz šeini un paskatīties, kā dzīvo Rēzekne un attīstās. Atbrauc no Rīgas. Noteikti uz biznesa dienām Rēzeknē esmu dzirdējis, cik Rēzekne ir skaista, cik viņa ir krāšņa. Otrā reize dzīvē, kad esmu Rēzeknē, gribēju satikt uzņēmējus gan no Rēzeknes, gan no visas Latvijas. Sapazīties, tā kā mums vakarā vēl ir kopējs pasākums, tad noteikti gribu pavadīt laiku un aprunāties un apmainīties kontaktiem. Sakiet, kāds jums viedoklis ir izveidojis par Rēzekni, par uzņēmējiem, par vispār infrastruktūru un pilsētu kopumā? Pilsēta noteikti ir skaista, nav liela, nav no tām lielākajām, bet man ir prieks redzēt, kad ir tik daudz pozitīvu un uzņēmīgu cilvēku. Vispār Latvijā es esmu vienmēr bijis, tā kā es pats esmu uzņēmējis par kaut kādām sfērām ņemos, tad man ir ļoti liels prieks un gandarījums redzēt, ka Latvija attīstās un ka tomēr mēs cīnāmies un mums ir uzņēmēji, kas strādā un dara. Es domāju, ka tas nekas slikts nav. Tas varbūt kaut kādus likumus un kaut kādus projektus ļaus daudz vieglāk novadīt un daudz vieglāk panākt. Neko sliktu noteikti tajā visā neredzu. Šajā izstādē piedalījās arī Rēzeknes tehnoloģiju akadēmijas pārstāvi. Mums bija interesanti ar viņiem parunāt un uzzināt, kā viņi palīdz saviem studentiem kļūt konkurētspējīgiem darba tirgū. Uzņēmējs, kurš nāk ar savu reālo problēmu, un semestra laikā pasniedzējs kopā ar studentiem risina šo problēmu. Un tādā veidā mums ir tapuši tieksim, šis te priekšauts uzņēmējam. Jā. Tur ir Somas, ar citu Daugavpils uzņēmums, Elitera. Jā. Tad ir arī rekur stila grāmatas. Jā. Tātad uzņēmējs atnāk, viņam bija konkrēti vajadzēja vasarē šādu somu, un studenti izstrādāja. Risinājumi, ka tā ir gan mugursoma, gan pāri plecam liekam ap gudmulis. Un arī, teiksim, sarežģītus inženieru izcinājumus, piemēram, uzņēmējam no Viļāniem. Tā galvenā doma ir tāda, ka studējošie mācās nevis klausoties lekciju konspektus, bet risinot reālu problēmu, tādējādi gan atbalstot vietēju uzņēmējdarbību, gan arī iegūstot zināšanas caur šo reālas īstas problēmas risinājumu. Un šī problēmas risinājums arī veido studējošā vērtēm. Un tādā veidā ir gan studijas interesantākas, efektīgākas, aizraujošākas, gan arī tiek dots pienesums kādam no vietējiem uzņēmējiem. Un tāpēc mēs atrodamies šajā izstādē, lai aicinātu uzņēmējus izmantot šo augstākās izglītības potenciālu, to, ko mēs varam piedāvāt. Nevarētu teikt, ka jaunieši no Rēzeknes izzūt. Ja? Mēs to varam katru vakaru redzēt pie akadēmijas ēkas, kur ir iecienījuši jaunieši. Cerams, ka tie būs tiešām mūsu potenciālie studējošie. Tas faktors, ka daudzi jaunieši dodas laimes meklējumos uz citām zemēm, tāda lieta pastāv, bet Rēzeknē ir vieta, kur palikt, ir vieta, kur studēt, ir vieta, kur iegūt pavadīt interesantu studiju laiku, iegūt kvalitatīvu izglītību ar brīnišķīgām darba iespējām. Mums patreiz ir tā, ka ļoti daudzās studiju programmās ir tā, ka studentus jau, kā mēs saucam, izķer no studiju sola un jau gaida, kad viņš ar diplomu atnāks, parakstīs darba līgumu un veiksmīgi uzsāks savu turpmāko dzīvi jau citā kvalitātē. Tas, kas ir vajadzīgs mums, tas ir mums vajadzīgs jauns, radošs, aktīvs, studēt gribējušs jaunietis, kurš paliek Rēzeknē, kurš tātad sniedz šo savu pienesumu gan Rēzeknē, gan zinātnē, gan reģionam. Un vai tā ir Rēzeknē kā atsevišķas administratīvā vienība vai tiek apvienot ar novadu, tas tiešā veidā uz mums atstāja ļoti, ļoti niecīgu iespaidu. Tas, kas mūs uzrauc, tā ir izglītība. Laba izglītība, konkurētspējīga izglītība.
tā, lai būtu tā arī noderīga un lai studējošiem arī būtu interesanti. Pavasarī Rēzeknē norisinājās otrais Latgales kongress Latgales attīstības perspektīvas, ko organizēja biedrība Tautsaimnieks. Pasākumā tika apspriesti Latgales uzņēmēju vides jautājumi un attīstības perspektīvas, kā arī iedzīvotāju ienākumu nevienlīdzības samazināšanas iespējas. Kongresā piedalījās Latvijas Republikas 13. Saeimas budžeta komisijas vadītājs deputāts Mārtiņš Bonders, kurš aktīvi strādā pie visu iespēju izmantošanas, lai Latgalē tiktu radīta stabila platforma uzņēmējdarbības attīstībai un tiktu palielināta investoru interese par reģionu. Viena no lielajām problēmām, kas ir gan Latgales reģionā, gan arī citur, ir darbspēka trūkums. Tiku ievēlēts no Latgales vēlēšana apgabala un, protams, Latgales uzņēmēju sanākšanā. Ja ir iespēja, tad esmu arī daļa no šīs sanākšanas uzklausīt ļaudus, kas uz sirds un kādā veidā mēs varam skatīties, lai ekonomiskā vide, protams, paplašinās reģionā. Viņš uzsvēra, ka ir īpaši svarīgi izveidot stabilas darba vietas ar augstāko konkurētspējīgu algu līmeni un to, ka biznesam ir vajadzīgas jaunas augstās tehnoloģijas un finansiāls atbalsts, kas ļaus sasniegt kvalitatīvu pārdošanas līmeni un apgūt jaunus ārējos tirgus. Bet ja mēs runājam par dabīgo konkurētspēju, protams, tur ir tātad mežsaimniecība, lauksaimniecība, lauku turisms un pilsētās, divās lielajās pilsētās, kas ir Rēzekne un Daugavpils, ir ražošanas, teiksim, dažādas kapacitātes. Tieši šobrīd ir nepieciešams Latgalē radīt stabilitāti iedzīvotājiem, lai cilvēki nebūtu spiesti braukt projām ar nolūku iegūt jaunas iespējas. Risināt mēs varam, ja mūsu produktu ražotāji paliek konkurētspējīgāki. Visvienkāršākā, sākuma kapitāla, lai varētu radīt to vidi. Otrs, protams, ir darbspēks, kas trūkst. Trešais ir, protams, kas trūkst. Šad un tad arī trūkst zināšanas. Ja? Tās ir tās pamatlietas, kuras citur, piemēram, jaunajiem zemniekiem trūkst pie zeme, zemes resursam. Ja? Jo visa zeme ir izpirkta un nav iespēja uzsākt savu darbību. Pateicoties tam, ka notiek tādas tikšanās, kā arī aktīvam vadības dialogam un Latgales apakškomisijas deputātu grupas darbam Latvijas Republikas 13. Saeimas sastāvā, nesen tika saņemts apstiprinājums par nepieciešamā finansējuma piešķiršanu Rēzeknei un tiks turpināta Olimpiskā centra celtniecība, kura saskaņā ar būvuzņēmuma solījumiem tiks pabeigta savlaicīgi. Mēs turpinājām dialogu ar Rēzeknes iedzīvotājiem un uzklausījām viņu viedokļus par reformu un to, kā viņi dzīvo. Pasakiet, lūdzu, vai jūs esat dzirdējis kaut ko par teritoriālo reformu? Jā, patiesībā esmu dzirdējusi. Es saprotu, ka mēs atgriežamies pie tā, kas bija padomju laikos apmēram. Tas nav tas pats, bet no 17 pašvaldībā viņi gribēja izveidot 36, tagad tomēr viņi izdomāja izveidot 39, atstājot Rēzeknes pilsētai, Daugavpils pilsētai un Liepājai savu pilsētas statusu. Kā jums liekas, kā ietekmēs Latvijas iedzīvotājus teritoriālā reforma? Godīgi sakot, es neņemos spriest. Man ir bijis kāds sakars ar Kauliņa kunga iepriekšējo reformu, kura, manuprāt, bija ļoti nepamatota. Es ar vienu uzskatu, ka tāds daudzums deputātu, kāds ir dotajā momentā, absolūti nav nepieciešams. Un mēs neesam tik liela un tik bagāta valsts, lai atvainojos uzturētu šādu armiju ar deputātiem. Sakiet, kāda jums iespēja no Rēzeknes? Vai jūs esat bijusi pēdējo 5 gadu laikā un tagad? Vai jums ir ar ko salīdzināt? Es esmu puslīdz regulāri Rēzeknē, gadā reizi. Patiesībā ļoti jauka pilsēta. Visnotaļ pozitīvi. Šodien Latgales sirds pukst ritmiski. Pilsēta attīstās un mēs redzam, ka tās apkārtne atdzīvojas. Tiek būvēti jauni objekti, remontēti ceļi un pamazām aug dzīves līmenis. Cilvēku sejās redzams smaids.